Kopš 19. novembra, kad Rīgas Austrumu klīniskajā universitātes slimnīcā šeit intensīvās terapijas nodaļā pacienta sieva uzbruka ārstei, pagājušas aptuveni 2 nedēļas, taču cietusī ārste darbā vēl nav atgriezusies, viņai pagarināta slimības lapa. Pacienta sieva uzbruka ārstei pēc tam, kad viņa paziņoja, ka sievietes vīram iestājusies smadzeņu nāve, un tāpēc viņš jāatvieno no mākslīgi dzīvību uzturošajām iekārtām. Valsts policija uzsāka administratīvā pārkāpuma procesu. Viņas versija ir pavisam vienkārša, ka viņai bija kā personai uzdots paziņot šo lēmumu, ko arī viņa paziņoja. Un uz ko nekavējoties sekoja šī te reakcija, ka jūs to nedarīsiet un agresijas veidā notika šis uzbrukums. Žņaukšana ar šo te caurlaides siksnu, ar ķēdītēm, kas bija ar kaklu, skrāpēšana un mati izrauti. Ar cietušās piekrišanu advokāts rāda fotogrāfijas, kurās redzami miesas bojājumi. Te var redzēt, ka viņai te aiz auss ir. Izrauc ārā. Tā kā ārstei uzbrukts darba vietā, pildot darba pienākumus un miesas bojājumi nodarīti tīši, advokāts ar cietušās un slimnīcas atbalstu vērsies policijā, lūdzot administratīvo pārkāpumu procesu pārkvalificēt par kriminālu procesu, no kā izriet smagākas sekas. Valsts policijā šobrīd ir uzsākts administratīvo pārkāpumu procesu par iespējamu maznozīmīgu miesas bojājumu nodarīšanu. Cietušajai sievietei ir nozīmēta ekspertīze un tiek gaidīti tās rezultāti. Gadījumā, ja miesas bojājumi izrādīsies smagāki, protams, tiks lemts par kriminālu procesu uzsākšanu. Tāpat cietusī pieprasa viņai izmaksāt radītā kaitējuma kompensāciju 8000 eiro apmērā. Viņa kamata personi pazemot savu kolēģu, citu pacientu priekšā, jo tas viss notiek slimnīcā publiski. Viņai ir tagad bailes, uz ko viņa arī saka, ka viņai šie lielie gaiteņi tagad, kas ir raku slimnīcā, ejot pa tiem gaiteņiem, kāda tad ir apsardze? Jautājumi par ārsta drošību un to, kam un kā būtu pareizāk paziņot šādas ziņas, plaši apspriesti sociālajos tīklos. Austrumu slimnīcā uzskata, pārkvalificējot notikušo par kriminālu procesu, zināma sabiedrības daļa varētu pārdomāt savu uzvedību un tā nedarītu. Tāpat slimnīca kopā ar juristiem spriedīšot par to, kādas personas vēl varētu pieaicināt pie šādas informācijas paziņošanas. Mēs arī esam aptrieduši līdzīgi kā policistiem, jūs ziniet, ir šie te ķermeņa kameras, kas nepārtraukti ieraksta. Protams, ka katram ārstam šādu kameru mēs nepiestiprināsim, un tas, protams, būtu pārāk, bet acīm redzot ir kādas varbūt situācijas, tā ir intensīvā terapija, tā ir neatliekamās medicīnas un pacientu uzņemšanas klīnika, kur ir ārkārtīgi sensitīvas situācijas. Līdz šim gadījumi, kad pacienti izrāda agresiju pret personālu, nav bijuši retums. Vita Anstratīvo Žepickis, Latvijas televīzija.